Pagājušās piekdienas 21. oktobra pievakarē de facto netālu no Latvijas televīzijas ēkas Zaķu salā novēroja divu politiķu tikšanos. Pirmais – Liepājas partijas līderis un bijušais Kurzemes pilsētas mērs Uldis Sesks, kurš vairāk nedēļu garumā ir piedalījies jaunās valdības veidošanas sarunās kā apvienotā saraksta pārstāvis, iznāca no Latvijas televīzijas. Otrs viņu sagaidīja netālu no sava auto, kas bija nolikts tuvāk Daugavpilsētai. Tas bija partijas gods kalpot Rīgai vadītājs Oļegs Burovs. Bijušais Rīgas mērs, kurš šajā sasaukumā galvaspilsētas domē ir opozīcijā. Turklāt nu pat viņš ir ievēlēts 14. Saimā no Aināra Šesera vadītā Latvija pirmajā vietā saraksta, kur iekļaušana valdības koalīcijā šobrīd pat netiek apsvērta. Uzreiz pēc tikšanās de facto sazvanīti, gan Burovs, gan Sesks apgalvoja, ka runājuši par šobrīd apturētā Rīgas attīstības plāna nākotni. Dažas dienas vēlāk Sesks sarunā de facto tikšanos ar Burovu mēģina pasniegt kā nenozīmīgu nejaušību. Man bija uzlaicinājis redījums aizliegtais paņēmienis, un tad iznāca tā, ka arī Burovkungs tur bija, tāpat kā jūs citi kolēģi. Tas nekas nebija īpaši. Un mēs iepriekš bijām ar Staķkungu jau runājuši, ka Rīgā ir lielas problēmas ar Rīgas attīstības plānu, un Burovs tieši to paši izstāstīja. Un mēs noklausījāmies un ar tādu zinām sapratni sapratu, ka tā tiešām ir problēma, ka Rīga nevar attīstīties, un tur vajadzētu teikt jaunai varam ministram vajadzētu tajā visā iedziļināties. Staķkungs jūs aicinājis to tikšanos tā kā vai? Jā, mēs arī līdzīgi tikāmies nejauši, paldies. Nejauši, nebijāt, Mēs bijām domē ienākuši, jā, un parunājam arī par šo. Bet tad Burovkungs tieši bija tā kā, nu, vienkārši kā Rīgas domē. Nu, cilvēks gribēja parunāties, jā, nu, parunājamies, jā. Tāpat kā jūs runājat, pārējiem. Paldies. Savukārt Burovs skaidro, ka būdams reģionālās Rīgas partijas vadītājs un galvaspilsētas patriots, esot meklējis dzirdīgas ausis pie cilvēkiem, ar kuriem labi saprotas. Citiem lielo pilsētu esošajiem vai bijušajiem vadītājiem. Viņš apgalvo, ka esot piedāvājis savu risinājumu, veikt grozījumus Rīgas vēsturiskā centra likumā, paredzot tajā dažu gadu pārejas periodu, kura laikā Rīgā paralēli varētu darboties divi attīstības plāni. Pirms Rīgas domas vēršanās Satversmes tiesā Burovs par to esot runājis ar varam valsts sekretāru, un tur arī esot atbalstīts šāds risinājums. Ļoti žēl, ka faktiski vienotība, kas vada līdz šodienai, valdību, kā arī kam ir politiska atbildība par attīstību, nu, neaizgāja par šo ceļu. Un tikai tāpēc absolūti loģiski es šodien runāju par to, kā labāk to izdarīt. Protams, es varu no nākamās nedēļas, kā Saimes deputāts kopā atbilstošie kārtības rolim ierosināt tādi priekšlikumi ar citiem deputātiem, bet man liekas, būtu labāk šo jautājumu nepolitizēt un runāt ar pozīciju. Ja. Burovs uzsver, ka Rīgas domas pieņemtajā, bet varam apturētajā plānā bijuši vairāki trūkumi un stāsta, ka teritorijas plānojumu gaidot vairāki uzņēmēji. Tomēr neatklāja, vai kāds ir vērsies tieši pie viņa. Pirms Saimes vēlēšanām Burovs kandidāta kartiņā norādījis dažus savus ar būvniecības projektiem saistītus amatus privātās struktūrās. Bet pavasarī viņš kopā ar bijušo Rīgas domas īpašuma departamenta kolēģi Rihardu Rusinu nodibināja uzņēmumu ar daļrunīgu nosaukumu projektu vadības konsultanti. Par saiska tikšanos ar Burovu neko nezinot cits apvienotā saraksta līderis, kurš šobrīd ir Rīgas domas pozīcijā. Rīgas vicemērs Edvards Smiltēns. Viņš apstiprina, ka neilgi pēc vēlēšanām uzņēmis pie sevis domē apvienības kolēģus. Saisku, Zaļās partijas vadītāju Edgaru Tavaru un premjera kandidātu Uldi Pīlēnu. Un aizvedis viņu saprināties pie Staķa, kur pieklājības neformālas tikšanās laikā pārnāca arī attīstības plāns. Mēs pirms vēlēšanām lietojam vārdu salikumu kļūdu labojums, kas būtu jāveic. Šodien mēs mazliet pārformulējam, lai būtu mazliet saudzīgāk, mēs sakam papildinājumu un uzlabojumu. Ja? Es redzu virkni papildinājums un uzlabojums, kas būtu jāveic tiem pasākumiem, kas ir veikti iepriekšējos 4 gados varam ministriju vadot attīstībai par. Nu, tad Rīgas plāns ir starp tiem? Nu, visticamāk, mums ir jāpanāk situācija, ka Rīgā ieplūst investīcijas. Šobrīd tā situācija, kas ir apturēts plāns, protams, bremzē investīciju ienākšanu. Jaunās vienotības līderis un premjeris Krišjānis Kariņš, kurš uzņēmies iniciatīvu veidot jauno valdību, laikā, kad vēl veica pārnes ar trim potenciāliem koalīcijas partneriem, partija progresīvi arī solīja veicināt Rīgas attīstības plāna pieņemšanu. Stāsta Rīgas domas frakcijas par progresīvie vadītājs Mārtiņš Kosovičs. Mēs patiesi uzskatām, ka Latvijas motors šobrīd Rīga ir kaut kādā veidā bremzēts. Un sadzirdējām dzirdīgas ausis, ka jaunā valdība Krišjāna Kariņa vadībā varētu mainīt un beidzot atcelt šo varam lēmumu, kas
šauru grupa interesēs tomēr ierobežo Rīgas attīstību. Mēs pat sarunās ar Grišānu Kariņu nonācām pie tā, ka jau drīzumā varētu izveidot ar jauno valdību un Rīgas domu tādu kopsēdi, lai paskatītos, kā vēl izmantot Rīgas potenciālu investīciju piesaistēji, transporta attīstībā un citās jomās. Kosovičs esot dzirdējis runas par mēģinājumiem gāzes staķi no Rīgas mēra amata, tomēr uzskata, ka tas neesot reāli, jo neredzot, kā bez progresīvajiem un jaunās vienotības būtu iespējams izveidot citu domes koalīciju. Tāpēc par Rīgas attīstības plānu Kariņa valdībai būšot jāsadarbojas ar staķi. Arī situācijā, kad Saeimā progresīvie paliek opozīcijā, uzskata partijas pārstāvis. Arī Kariņš de facto apstiprina, ka negrasās atteikties no ieceres Rīgas attīstības plāna pieņemšanu noteikti par vienu no jaunās valdības uzdevumiem. Tas valstī ir nepieciešams. Tas, es domāju, nav atkarīgs no vienas koalīcijas vai no citas. Tas valstī mums ir vajadzīgs. Mēs nevaram atstāt ilgstošo situāciju, kāda ir izveidota, kad varam ministri ir apturējis mūsu galvaspilsētas attīstības plānu šķietam grūti pamatot iemeslu dēļ. Aizdomas, protams, ka tur ir pavisam nu, ne tādas intereses, kāpēc tas ir darīts. Tas tikai aizdomas, bet jebkurā gadījumā tas efekts ir graujošs, ka mūsu galvaspilsētāji nav šī plāna, tas ir jāpieņem. Mārtiņš Staķis šonadēļ bija atvinājumā ārpus valsts, taču rakstiski de facto apliecināja, ka ar jaunās vienotības un apvienotās raksta pārstāvjiem ticies neformāli, lai pārrunātu Rīgas prioritātes. Sajūtu kopīgu izpratni par nepieciešamību pārskatīt iepriekšējā vara ministra politiski motivēto lēmumu par Rīgas teritoriālās attīstības plānojumu apturēšanu. Uzskatu, ka šādi jaunā valdība un ministrs rīkotos rīdzinieku un visas valsts interesēs, kā arī demonstrētu brīvību no aizkulišu interešu ietekmes. Staķis gan uzsver, ka konkrētāka sadarbība sāksies, kad kļūs zināms atbildības atdalījums valdībā un būs izvirzīti ministru amatu kandidāti.